Korupcijas novēršanas un apkarošanas birojas noslēdzis pirmstiesas izmeklēšanu krimināla procesā, kurā šā gada janvārī tika aizturētas četras personas, tostarp toreizējais Jēkabpils pilsētas domes priekšsēdētājs, tagadējais Jēkabpils novada domes deputāts Aivars Krāps. Latvijas televīzijas sniegtā informācija liecina, ka šodien ģenerāla prokuratūrai rosināts uzsākt kriminālu vajāšanu pret Aivaru Krāpu, pret kādreizējo pašvaldības kapitāla sabiedrības Jēkabpils pakalpojumu vadītāju Guntaru Leitānu, bijušo domes deputātu Nikolaju Anuškeviču un viņa biznesa partneri Andreju Natķkinu par iespējamu liela apmēra krāpšanu organizētā grupā. Krimināllietā iegūtie pierādījumi liecina, ka pērn laikā no aprīļa līdz decembrim divas pašvaldības amatpersonas un divas fiziskas personas esot vienojušās par pašvaldības budžeta līdzekļu izkrāpšanu. Fiziskās personas, kuru pārstāvētajam uzņēmumam SIA Energoterms noslēgts pakalpojumu līgums ar pašvaldības kapitāla sabiedrību Jēkabpils pakalpojumi, rēķinos iespējams norādīja nepatiesu informāciju par piegādāto materiālu un veikto darbu apjomu, tādējādi saņemot samaksu no kapitāla sabiedrības par faktiski neveiktiem darbiem. Vietvarai tādējādi radīts vairāk nekā 124,6 tūkstošu eiro liels mantiskais zaudējums. Jēkabpils novada domes deputāts Aivars Krāps jau janvārī neatzina savu vainu, un viņa viedoklis nav mainījies arī tagad. Es neatzīstu nekur, kur es esmu vainīgs. Un ja mēs paskatāmies nedaudz tālāk, tad jau nu, manā situācijā arī tā dienas tas tev kļanprātīga izmantošana ir noņemta, jo sākotnē jau tur figurēja virtuāli pa soc tīkliem divi panti. Aizdomas par iespējamu dienesta stāvokļu ļaunprātīgu izmantošanu un 3500 eiro piesavināšanos gan ir pret vienu citu lietā iesaistīto, kurš tagad jau vairs neieņem valsts amatpersonas amatu. Jēkabpils novada pašvaldībā skaidro, ka vietvaras darbību krimināllieta pagaidām neietekmē. Ja mēs runājam par deputāta darbības pārtraukšanu vai ne, to īsti mēs nevaram kā pašvaldība kaut kādā veidā kā doma ietekmēt, jo tas ir katra deputāta paša rokās, jo viņš ir ievēlēts no tautas. Droši vien, ka tikai kaut kādas atbildīgās institūcijas to var lemt citādāk, ja viņam ir notiesājošs spriedums. Bet šī gadījumā tā ir lieta, un domāju, ka pašvaldībā darbs turpināsies tā, kā viņš līdz šim turpinājās. Jēkabpils novada domē par kriminālu lietu runā izvairīgi, uzsverot, ka jāgaida gala spriedums. Cilvēks un notiesās nav pieņems lēmumus, vai to ir tikai rosina. Par to ir atbildīga prokuratūra, ja viņa pieņems lēmumu, tad gaidīsim tiesas spriedumu. Bet arī tas, ka ir rosina, nu, tas es negribu vainot, it kā viņi būtu nu, noziedznieki, jā, to var pierādīt tiesa, bet šis signāls nu, loģiski nevienai pašvaldībai godu nedara. SIA Energoterms pērn uzvarēja vairākos pašvaldības uzņēmuma Jēkabpils pakalpojumu rīkotajos iepirkumos, piemēram par minerālu materiālu maisījumu iegādi, tehnikas nomu darbam būvobjektos un ceļu būvmateriālu piegādi. Sandra Paegiļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.